Pirmdien Rīgas apgabala tiesa piesprieda 5 gadu cietumsodu ar mantas konfiskāciju Ventspils domas priekšsēdētājam Aivaram Lembergam, kuru apsūdz korupcijas noziegumos. Tāpat Lembergam jāsamaksā naudasots 20 000 eiro. Pēc sprieduma pasludināšanas Ventspils mērs tika arestēts tiesa zālē. Savukārt Lemberga dēlam, Anrijam Lembergam, ir piespriesta brīvības atņemšana uz 2 gadiem un 1 mēnesi ar mantas konfiskāciju. Prokuratūra apsūdz Lembergu kukuļošanā īpaši lielos apmēros, noziedzīgi iegūtu finanšu līdzekļu un citas mantas legalizācijā, dokumentu viltošanā un dalību darījumos, kas aizliegt sakarā ar ieņēmumu amatu. Kā arī dienesta stāvokļa ļaunprātīgā izmantošanā un citos noziegumos. 10 dienu laikā puses var pārsūdzēt tiesas spriedumu apelācijas kārtībā Rīgas apgabaltiesā, kā arī iesniegt kasācijas sūdzību augstākajai tiesai. Pagājušā piekdienā un brīvdienās Latvijā tika konstatēti 1753 jauni COVID-19 gadījumi. No vīrusa mira 13 cilvēki. 22. Februāra rītā Daugavpils reģionālajā slimnīcā ārstējās 77 pacienti ar koronavīrusa diagnozi. Vecuma intervālā no 32 līdz 88 gadiem. 44 no pacientiem ir daugavpilieši. Savukārt intensīvajā terapijā un reanimācijā atrodas 7 ar koronavīrusa inficētie. Pagājušā nedēļas nogalē slimnīcā iestājās 26 pacienti ar COVID-19 diagnozi, izrakstīti 17. Mira 6 cilvēki, no kuriem 2 Daugavpils iedzīvotāji, 45 un 83 gadu vecumā. Šobrīd ar COVID-19 Daugavpilī slimo 497 cilvēki un kopumā kopš pandēmijas sākuma inficēto skaits pilsētā tuvojas 7000. 18. Februārī Daugavpils pilsētas domes ārkārtas sēdē deputāti akceptēja grozījumus saistošajos noteikumos par atbalstu krīzes situācijās sakarā ar COVID-19 infekcijas izplatību un pašvaldības materiālo atbalstu mazaizsargātajiem personām. Tas ļaus vairākām mazaizsargāto iedzīvotāju kategorijām COVID-19 krīzes laikā saņemt pašvaldības atbalstu veselības aprūpē ar mājokļu uzturēšanu saistīto izdevumu apmaksai un citu izdevumu sekšanai. Atbalsta sniegšanai budžetā paredzēta vairāk nekā 700 tūkstoši eiro. Vērtējot situāciju pilsētā, domes vadība uzsver, ka atbalsts šobrīd tiešām ir vajadzīgs daudziem, un pašvaldības uzdevums ir palīdzēt tik vienam grūtībās nonākušajiem. Tomēr īpašu uzmanību jāvelta ģimenēm ar bērniem, cilvēkiem ar veselības problēmām un tiem, kam ir visgrūtāk pašu spēkiem pārvarēt krīzi. Šobrīd ir ārkārtīgi svarīgi, lai cilvēkiem būtu pieejami veselības aprūpas pakalpojumi. Tāpēc vairākām mazaizsargāto iedzīvotāju kategorijām bija nolemts piešķirt vienreizēju veselības aprūpas pabalstu 40 eiro apmērā. Vēl viens svarīgs lēmums veselības aprūpas jomā bija tāds, ka pensijas vecuma personām un cilvēkiem ar invaliditāti, kā arī Daugavpilī deklarētiem jauniešiem vecumā no 18 līdz 20 gadiem, kas turpina iegūt vidējo izglītību, pašvaldība tagad apmaksās nevis 4 dienas stacionārā, kā tas bija līdz šim, bet 8. Personām, kur aprūpē vai aizbildnībā ir bērns ar invaliditāti līdz 18 gadiem vai pilngadīga persona ar garīga rakstura traucējumiem, kur ar COVID-19 saistīto apstākļu dēļ nevar apmeklēt dienas aprūpes centru, pienākas vienreizējs pabalsts 100 eiro apmērā. Šogad ir ļoti augsta ziema, kas rada papildus izdevumus apkurai, lai palīdzētu daugavpiliešiem tikt galā ar komunālo maksājumu slogu. Vairākas iedzīvotāju kategorijas varēs saņemt vienreizēju pabalstu siltumenerģijas piegādes izdevumu apmaksai. Tās apmērs būs atkarīgs no ģimenes ienākuma līmeņa sastāva un citiem faktoriem. Vairākām iedzīvotāju kategorijām, kas dzīvo mājokļos ar individuālo apkuras sistēmu, tiks piešķirts vienreizējs atbalsts 50 eiro apmērā cietā kurināmā iegādei. Šeit ir vesela virkne to cilvēku, par ko mēs rūpējamies ikdienā, un mēs to arī turpināsim darīt. Ja? Sākot ar politreprecētajiem, ar mazgadīgo koncentrācijas ieslodzīto nometnē, kuriem ir status atsevišķi dzīvojušām personām ar invaliditāti, kurā noteiks medikācijas, medicīniskās indikācijas kopšanas nepieciešamā, tā kā Leņingradas brokādes dalībniekiem un citām personām, neatkarīgi no viņa ienākumu statusu. Mēs saprotam, ka par šiem cilvēkiem ir jārūpējas gan parasti, tā situācija, gan arī papildus jārūpējas tagad, kad ir ārkārtas situācija. Bet mēs saprotam, ka par šiem cilvēkiem ir jārūpējas gan parastā situācija, gan arī papildus jārūpējas tagad, kad ir ārkārtas situācija. Tieši tas pats, tā pati pieeja bija arī nosakot personas, kurām papildus piešķirsim atbalstu tagad apkures pasākumiem un arī kurināmā iegādē tie, kas dzīvos privātajā sektorā. Nu īpaši, protams, kā viņu palielinājām krībā no ģimenes stāvokļa. Ja ģimene ir bērni, ja ģimenei
viņai vairāk ģimenes locekļu, pa, protams, ka viņam arī vairāk izdevumu. Un līdz ar to, ka šis apkures pabals šajos gadījumos tika palielināts. Pabalstus varēs sākt izmaksāt, kad grozījumi būs stājušies spēkā un par to paziņos sociālais dienests. Lai tos saņemtu, būs jāuzrakst attiecīgs iesniegums. Kopumā paredzēts, ka uz jauniem pabalstiem varēs pretendēt vairāk nekā 13 tūkstoši cilvēku, tāpēc, lai neradītos lielas rindas, dokumentus aicina iesniegt attālināti. Ieškirtā summa tiks pārskaitīta uz kontu bankā, bet pabalsts ar mājokļu saistīto izdevumu apmaksai pārskaitot tieši pakalpojumu sniedzējiem. Tikmēr pašvaldība turpinās uzraudzīt situāciju pilsētā, lai atbalstītu iedzīvotājus un pilnveidotu atbalsta piešķiršanas mehānismus atbilstoši viņu aktuālajām vajadzībām. Tiešais krīzes pabalsts ģimenēm, kuras ir nonākušas, nu, kuras zaudējušas ienākumus, vai jāsaka, ka īpaši pieprasīts nav šobrīd. Tas nozīmē, ka jāpastrādā pie šī pabalsta formulējuma, domāju, ka būs jāpaplašina to personu loks un varbūt, ka precīzāk jādefinē tās problēmas, kuras viņiem ir radušās tagad jau ilgstošās krīzes situācijas, lai arī viņi varētu saņemt pašvaldības pabalstu. Un arī šis pabalsts bija un būs diferencēts atkarīgā no ģimenes stāvokļa. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa. Šogad Baltkrievu kompānija Yukon Advanced Optics Worldwide plāno Daugavpilī atvērt optisko iekārtu ražošanas uzņēmumu. Iztenojot šo biznesa projektu, plānots izveidot 150 darba vietas. Un uzņēmums Pulsar Optics gadu laikā plāno sasniegt apgrozījumu 30 miljonu eiro apmērā. Paredzamais investīciju apjoms uzņēmuma attīstībā var sasniegt 5 miljonus eiro. Uzņēmums plāno investēt ražošanas procesa uzsākšanā, ražošanas jauda ierīkošanā un palielināšanā, kā arī vietējo darbinieku skaitu palielināšanā un apmācībā. Pašlaik Pulsar Optics aktīvi meklē jaunus darbiniekus, gan menedžmenta, gan ražošanas speciālistu līmenī. Līdz šī gada 1. Martam iedzīvotāji var piedalīties Latvijas ārstu biedrības balsojumā un palīdzēt noteikt mūsu valsts labākos medicīnas darbiniekus. Apbalvošanas ceremonija tiks rādīta tiešraidē Latvijas televīzijā marta beigās. Šis svarīgais notikums medicīnā notiks jau 11. Reizi. Pirmā gada balva medicīnā tika pasniegta 2008. Gadā. 2010. Gadā krīzes dēļ apbalvojums netika pasniegts, bet jau 2012. Gadā tradīciju atjaunoja. Visā Latvijā, tajā skaitā arī Daugavpilī, sākas vakcinācijas otrais posms, kura ietvaros vakcīnas pret COVID-19 tiek nodrošinātas gan sociālās aprūpas centru klientiem un darbiniekiem, gan arī cilvēkiem, kas ir vecāki par 70 gadiem. Šim nolūkam jau ir iegādātas AstraZeneca vakcīnas, kuru realizāciju nodrošinās ārstniecības iestādes un ģimenes ārstu prakses. Agrā reģistrācija šai procedūrai notika portālā Mana vakcīna LV un pa tālruni 8989. Tagad tik viens, kurš vēlas saņemt vakcīnu, var vērsties arī pie sava ģimenes ārsta. Daugavpils pensionāru sociālās apkalpošanas teritoriālā centra klientu un darbinieku vakcinēšana ieplānota jau šonedēļ. Tā norisināsies iestādes medicīnas kabinetā. Vakcīnas saņems 12 darbinieki un 35 pensionāri. Pavisam nesen pensionātā notika COVID-19 uzliesmojums, un daudzi jau ir pārslimojuši ar šo vīrusu. Šiem cilvēkiem ir antivielas, tāpēc pretendēt uz vakcīnu viņi varēs vēlāk, pēc noteikta laika. Pensionāta vadība uzsver, ka gadījumos, kad klients pats nevar paust vēlmi vakcinēties, to var izdarīt viņa radinieki. Sociālo pakalpojumu centrā bērniem un jauniešiem Priedīta vakcinācija tiks veikta 17 darbiniekiem šī gada marta sākumā. Šobrīd Daugavpils pilsētas teritorijā ir 15 vakcinācijas vietas, gan medicīnas iestādes, gan ģimenes ārstu prakses, kā arī pa vienai praksē Locekos un Kraujā. Informācija par visām pieejamām vietām atrodama COVID-19 vakcinācijas kabinetu kartē. Visticamāk, šādu kabinetu skaits palielināsies, jo lai motivētu ģimenes ārstus, valdības līmenī bija nolemts pieškirt piemaksas par šo procedūru veikšanu paralēli standarta darba pienākumiem. Atgādinām, ka vakcinācija pret COVID-19 ir absolūti brīvprātīgs process, kas nav pieļaujams bez vakcinējamās personas piekrišanas. Otrajā vakcinācijas kārtā 70 plus vecuma grupai prioritāte tiks piešķirta tiem, kas reģistrējušies iepriekš un vecāka gadagājuma cilvēkiem. Informāciju par vakcinēšanos var saņemt zvanot uz informatīvo tālruni 8989 vai sazinoties ar savu ģimenes ārstu. Līdz 2021. Gada 22. Februārim Latvijā ir vakcinējušies vairāk nekā 30 tūkstoši cilvēku. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes, sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.
Anatolijs Ziļs atgriežas iepriekšējā matā Spīdvēja klubā Lokomotīve. Kopš piekdienas viņš atkal ir Lokomotīve viceprezidents. Pirms vairākiem gadiem viņš bija pamatis šo amatu, tai skaitā arī politisku iemeslu dēļ. Atgādināsim, Anatolijs Ziļs iepriekš strādāja Spīdvēja klubā no 2013. Līdz 2018. Gadam. Tāpat kā toreiz, arī tagad galvenais darba virziens būs mārketings, darbs pie kluba imidža, komunikācija visos līmeņos un darbs ar komandu visaugstāko mērķu un uzdevumu sasniegšanā. Nedēļas nogalē Eiropu atkal sasniedza jauns putekļu mākonis no Saharas tuksneša. Nedēļas sākumā putekļi sasniegs arī Baltijas valstis, prognozē Eiropas Savienības meteoroloģiskā programma Kopernikus. Kopernikus gaisa kvalitātes prognozes uzrāda lielu Saharas putekļu mākoņu virzamies pāri Dienvidu Eiropai un sasniedzot Centrālu Eiropu. Programmas publicētajos attēlos redzams, ka mākonis skars arī Baltijas valstu teritoriju, taču putekļu daļiņu koncentrācija būs salīdzinoši neliela. Lielākā putekļu koncentrācija Latvijā gaidāma otrdien, kā liecina Kopernikus dati.